Par piramīdām viens uzdevums. Dot regulāru četrstūra piramīdu. A, B, C, D, E. Regulāru četrstūra, tas nozīmē, ka pamatā mums ir kvadrāts, ka sānu skaldnes mums ir vienādi sānu trīs stūri, visi vienādi. Un kas mums ir prasīts? Uzzīmē. Nu jā, kvadrāts. Taisno leņķīti kaut kur varētu iezīmēt. Uzzīmē un pierakst leņķi, ko veido sānu šķautne EA ar pamatu plakni. Ar pamatu plakni šis leņķis veidojas EAO. Pierakstīsim viņu. Leņķis ar pamatu plakni ir EAO leņķis. Starp sānu šķautni un pamata plakni. Vēl mums ir prasīts uzzīmē un pieraksta divplakņu kaktu leņķi pie pamata malas DC. Nu tad uzzīmēsim, lai iegūtu divplakņu kaktu leņķi, mēs leņķi meklēsim starp perpendikuliem. Nedaudz pārvietosim gala punktiņus. Tā. Un otrs perpendikuls mums būs no šī te jauniegūtā punkta uz virsotni. Bet šis būs ar nepārtrauktu līniju. Un tagad pierakstīsim, ko mēs esam iegūši. Mēs esam iegūši kādu jaunu punktu M. Un tur var pierakstīt N, ja vēlās. EM ir perpendikulārs šķautnē DC, EM ir perpendikulārs DC. Vēl mēs uzzīmējām, NM ir perpendikulārs DC. Un mēs atrodam starp šiem te nogriežņiem leņķi E, M, N vai O, kā vēlaties. Rakstīsim N. Un iezīmējam šo te leņķīti. Tas ir divplaknu kaktu leņķis. Pie malas DC. Nu, un derētu iekrāsot, kā uzdevuma uzdevēja mums saka, piramīdas diagonālu šķēlumu. Diagonālu šķēlumu mēs atrodam kādu diagonāli, pieņemsim AC un savienojam ar virsotni. E, trīstūris. ACE ir diagonāls šķēlums. Iekrāsojam viņu. Bet mums ir vēl viens diagonāls šķēlums, un to nedrīkst aizmirst pierakstīt. Šis vēl viens diagonāls šķēlums veidos otra šķēlumu veidos otru diagonālu. Trīstūris BD un savienojam ar virsotni E. Trīstūris BDE arī ir diagonāls šķēlums. Paskatīsimies, kas mums vēl ir teikts. Dotās piramīdas malas garums, tā pati regulāra četrstūra piramīda, ir 5 centimetri. Apotēma 6 centimetri. Nu, apotēma būs vēlreiz jāiezīmē. Ar nepārtrauktu līniju. Un mēs zinājām, ka tas mums ir punkts M, ka tā bija taisnā leņķī, ka tas ir vienāda sānu trīstūra augstums, jeb piramīdas sānu skaldnes augstums ir apotēma 6 centimetri. Tātad, kas mums ir dots? AD ir 5 centimetri, apotēma, jeb sānu skaldnes augstums, EM, ir 6 centimetri. Aprēķināt piramīdas virsmas laukumu. Jebkurai piramīdai virsmas laukumu, pilnu virsmas laukumu rēķina pamata laukums
saskaitīts ar sānu laukumu. Sānu laukumu rēķina. Un paskatīsimies formulu lapā optimālā līmeņa. Regulārai piramīdai sānu laukumu rēķina puse no perimetra pamata reiz apotēma. Viena puse no perimetra reiz apotēma, reiz H mazais. Perimetru mēs varam izrēķināt. Tās ir četras malas mūsu kvadrāta malas pa 5 centimetri. Tie ir 20 centimetri. Sānu laukums ir viena puse no mūsu 20 centimetriem rēķināts ar apatēmu, jeb dotajiem 6 centimetriem. Nu, kā mēs darīsim? Sareizināsim, pēc tam izdalīsim. Var pirms tam saīsināt. 60 kvadrāta centimetri ir sānu virsmas laukums. Bet pamata laukums, pamatā mums taču ir regulārs četrstūris. Tātad pamata mala reiz pamata mala, ja B kvadrātā, kā mēdz teikt, 25 kvadrāta centimetri. Un tad jau mēs varam izrēķināt pilnas virsmas laukumu, ja šie 25 pamata kvadrāta centimetri plus 60 sānu virsma. Pilnas virsmas laukums mums ir 85 kvadrāta centimetri. Skatāmies tālāk. F punkts. Dotajā piramīdā leņķis starp piramīdas augstumu un apotēmu ir alfa. Nu, laikam jāpabeidz zīmēt mūsu trīstūrītes no O līdz M. Neveiksmīgs. Lai mēs redzētu, kur skatīties mūsu leņķi alfa. Leņķis alfa, tad mums ir starp apotēmu ME un piramīdas augstumu EO. Ierakstu alfa. Nu, pabrauksim nedaudz tālāk. Ja mēs schematiski uzzīmēsim šo trīstūru, lai par viņu var padomāt. M, O, E, kaut kur ir alfa. Tā kā E, O ir augstums, tad ir taisnas leņķis. 6 centimetri, kas mums vēl vajadzīgs? Mums tika prasīts, tikai izejot no skaitļa alfa, tad 6 centimetrs mums pašlaik nav jāplūko. Tātad mums ir trīstūris, kur mums tiek prasīts aprēķināt divplakņu karta leņķis beta izvietojas pie virsotnes M un trīstūra iekšē, jebkura trīstūra iekšējā leņķa summa ir alfa plus beta plus visi trīs leņķīši saskaitīt iekšējo leņķa summu trīstūrim vienmēr 180 grādi. No tā mēs varam pateikt, ka alfa plus beta ir 180 mīnus 90. 90 grādi abi šaurie leņķi. Un meklējamais beta ir 90 grādi mīnus alfa. Ja mums prasa divplaknu leņķi izējot no to, tā, ka dots ir alfa, tad mēs varam pateikt, ka tie ir 90 grādi mīnus alfa. Divplakņu kakta leņķis pie malas DC. Īsnībā regulārai piramīdai divplaknu kakta leņķi pie visām malām ir vienādi. Bet mēs varētu nedaudz novirzīties no uzdevuma un pareiķināt nedaudz savādāk. Tātad, ja mums ir zināms, ka šajā taisleņa trīstūrī hipotenūze ir 6 cm, pamats mums ir puse no kvadrāta malas 2,5 cm, tad mēs šajā trīstūrītī īstenībā attiecībā pret betu mums ir piekotete un hipotenūze. Mēs varētu parēķināt smalkāk kosinusu no betas un no tā uzzināt, cik mums ir beta. Piekotete 2,5 dalīts ar 6
Nu, ja ņem kalkulātoru, tur var izrēķināt 0,4166. Bet es saku, nedarīsim tā. Mēs uzreiz, ja mēs zinām, ka rēķināsim ar kalkulātoru, rēķināsim ar kosinus no 2,5 dalīts ar 6. Mūsu kalkulators pateiks, kāds ir leņķis. Izmantosim zinātnisko kalkulatoru. Nevis kosinus funkciju, bet apgriezto funkciju. Kosinusam ir kosinus mīnus pirmajā uz mana zinātniskā kalkulatora. 2,5 dalīts ar 6. Un kalkulators mums saka, ka šis leņķis ir 65,38 apaļojot. 65,38 grādi. Mūsu leņķis beta ir 75,38 grādi. Bet vēl mūsu uzdevumā bija prasīts aprēķināt piramīdas tilpumu. Tad vēl viens uzdevums – aprēķināt piramīdas tilpumu. Formulu lapā mums piramīdas tilpumu saka, ka var izrēķināt prizmai, ne, piramīdai 1/3 daļa. Pamatlaukums reiz piramīdas augstums. Tilpums 1/3 S pamata reiz piramīdas augstums. Ko mēs šeit varam parēķināt? Vēlreiz paskatīsimies to pašu trīsstūrīti. Kas mums te pietrūkst? O, M, E. 6, 2,5. Kaut kur mēs kaut ko rēķinājam, kādu leņķi. Un šis EO ir visas piramīdas augstums, perpendikulārs pret pamatu. EO. Tas mums ir piramīdas augstums. Un taisnleņķa trīsstūrī mēs to varam rēķināt. Pēc Pitagora teorēmas 6 kvadrātā mīnus 2,5 kvadrātā. Tas ir kvadrātsakne no 29,75. Protams, ņemsim kalkulātoru, izreikināsim, ka tas ir 5,45 centimetri. Bet tā kā mēs viņu liksim tālāk formulā, tad varbūt mēs liekam to sakni no 29,75 un mēs izreikināsim pareizāk. Tad tilpums ir. Precīzāk būs 1/3. Pamatu laukumu mēs pirms brīža rēķinājām. Pamatā mums bija kvadrāts ar malām 5. Un es šeit paņemšu nevis to 5,45 centimetrus, bet ar kalkulātoru rēķināšu 29,75, no kur izvilkt sakni. Ņemam zinātnisko kalkulātoru. Un rēķinām. Kvadrātsakne no 29,75, kursors pa labi, reizināts ar 5 kvadrātā un visi jādala ar 3. 45,45. Tad mūsu tilpums sanāca diezgan precīzi rēķinot, bet tomēr aptuveni 45,45 kubikcentimetri. Un nebrīnieties, ļoti bieži šis tilpums burtiski cipariskā nozīmē izskatās mazāks kā virsmas laukums 85 kvadrātcentimetri. Tas ir normāli. Paldies par uzmanību!